Kopš iekļaušanas ASV sankciju sarakstā un īpaši pēc notiesāšanas pirmajā tiesa instancē, Aivars Lembergs gandrīz pazuda no politiskās skatuves. Taču pēc Zaļo un Zemnieku savienības atgriešanās valdībā viņa vārdu piemiņ te vai katrās politiskajās debatēs. Viņa tālāko ietekmi noteiks otrās instances tiesas spriedums, kuru pasludināja dienu pēc viņa apaļās jubilējas. Noklausīties Rīgas apgabala tiesas spriedumu, Lembergs ieradās Ventspils tiesas namā, kur viņam nodrošina attālināt pieslēgšanos sēdē. Apelācijas tiesa Lembergam atstāja spēkā cietumsodu, bet samazināja gadus no 5 uz 4. Termiņā ieskaitīs laiku, ko viņš jau iepriekš pavadīja apcietinājumā un mājas arestā. Klausoties tiesnesi, politiķis iegrima pārdomās, bet pārtraukumā jau centās radīt iespaidu, ka spriedumu neuztver nopietni. Viņš pat nemēģināja rēķināt, cik tad tieši gadi aiz restēm vēl draudz. Tiesas spriedums nestāsies spēkā, līdz ar to man nav nekāda vajadzība neko rēķināt. Lembergs plāno spriedumu pārsūdzēt un piemint citas krimināla lietas, kā digitāla geita un apsūdzības ogras mēra Megilam Helmanim, kurās viss izšķīrās tieši augstākajā tiesā. Viņa prāt uz tiesu izdarīts spiediens, sākot ar Rīgas pili un beidzot ar Vašingtonu. Klaišs spiediens uz tiesu un nu, viņi tikai cilvēki, viņi grib nostrādāt līdz pensijai. Tiesa zālē Lembergu neapcietināja. Ja spriedums stāsies spēkā, tad viņam cietumā būtu jāpavada aptuveni 2 gadi. Uz jautājumu, kāpēc sots samazināts, tiesnese Sandra Amola atsaucās uz informāciju par Lemberga personību, tajā skaitā veselību, kas bija jāņem vērā. Tiesa guva tādas ziņas par apsūdzētā personību, kuras pirmās instances tiesas sēdē nebija vēl. Un motivētajā nolēmumā mēs norādīsim, kāpēc ir mīkstāks sots. Mēs neuzskatām, ka tas ir maigs. Un, protams, ka gan pirmās instances tiesa ņēma vērā to, cik ilgi šī lieta tiek skatīta un izmeklēta. Arī mēs to pašu arī ņēmām vērā. Lembergu tiesā par tik seniem notikumiem, kā kukuļņemšanas epizodēs prokurori piemēro Latvijas kriminālu kodeksu, kurš zaudēja spēku 90. Gadu beigās. Tiesa piekrita, ka Lembergs ir vainīgs kukuļu izspiešanā un noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanā, taču attaisnoja viņu dokumentu viltošanā un par izvairīšanos no deklarācijas iesniegšanas. Savukārt jau pirmā tiesu instance atzina, ka Lembergs nav vainīgs amatpersonas ierobežojuma pārkāpšanā un nodokļu nemaksāšanā. Ir ļoti nesaprotami, kā var attaisnot personu, kura tomēr kopumā 7 gadu periodā, atrodoties valsts amatpersonas statusā, ir lēmusi vairāk kā 300 reizes piedaloties lēmumu pieņemšanā, pati balsojot, parakstot šos lēmumus par juridiskām personām, kurās ir pati interesēta, respektīvi tas ir vai nu viņš pats, ir īpašnieks vai nu viņa tuvinieki. Prokurors pēc sprieduma nolasīšanas žurnālistiem apliecināja, ka iesniegs kasācijas protestu, kad būs iepazinies ar pilno spriedumu. Un, kas attiecas par sodu, tad šeit atkal jāņem vērā, ka apelācijas instances tiesas lemtais attiecībā uz sodu ir jau izšķirošs, un tas tālāk nav pārsūdzams. Lembergs pēdējos mēnešos regulāri tiek pieminēts publiskās runās, kopš Zaļo un Zemnieku savienībai pavērās cerība atgriezties valdībā. ZZS premjera amata kandidātu Lembergu kā draudu piesaukusi Saeimas jaunā opozīcija. Evikas Siliņas valdības apstiprināšanas dienā Lemberga vārdu no tribīnes izteica 48 reizes. ZZS attiecības ar Lembergu vadīto partiju Latviju un Ventspilī gan tiesas spriedums pagaidām nekā nemainīs. Paciešamies vēl, nu cik tur gads pus otrs, nu kā, kurš te aplēsis ir. Mēs zinām, ka abas puses ir paziņojušas, ka viņas pārsūdzēs šo spriedumu. Tad, kad šis te viss noslēgsies, tad arī lemsim. Jaunais ZZS Saeimas frakcijas vadītājs Rokpelnis saka, ka Lembergu pēdējo reizi saticis pirms Saeimas vēlēšanām. Ikdienas darbā viņa ietekmi politiķis nejūt. Lembergu partiju ZZS vadības sanāksmēs pārstāv Guntis Blumbergs. Pēc mūsu iekļūšanas valdībā no Latvijas Ventspilī mūsu frakcijā ir 3 deputāti. Attiecīgi arī Latvijas un Ventspilī pārstāvis regulāri piedalās ZZS valdes sēdēs. Ja, nu, tā kā mēs uzvedamies, uzturamies kā kārtīgi zolīdi partneri. Ņemot vērā Lemberga atrašanos ASV sankciju sarakstām, koalīcijas līgumā ir noteikts stingrs aizliegums ministriem lēmumu pieņemšanā iesaistīt sankcijām pakļautas personas. Es jau atbildēju, ja? Mans gars atrodas visu laiku Rīgā,
Līdz ar to es visu nosaku, visu ietekmēju. Lembergs vairāk kārt izvairās tieši atbildēt uz jautājumu, kad pēdējo reizi ticies ar kādu Saeimas deputātu. Pēc viņa aplēsēm pievienošanās jaunajai koalīcijai ZZS nesot bijusi izdevīga. Tas saskaitot plusus un mīnusus, vēl pirms valdības izveidošanas, man iznāca, ka prātīgāk ir neiet kā iet. Bet jūs to nevienam neteicāt? No partijas es televīzijā to pateicu. Nu, bet es nezinu, Valaiņa kungam, Krauzes kungam, Saimā. Viņš tik skatās televizoru. Varbūt neredzēja to pārraidi, palaida gājā. Pats vainīgs, ja neskatās Lembergu pārraidēs. Varbūt tā ir viņa problēma, ne mana. Līdz ar jaunās valdības apstiprināšanu, Saeimas deputātu amatu ieguvis viens no ilgadējiem Lembergu opozicionāriem Ventspilī, Ģirds Valdis Kristovskis. Tagad viņš strādās plecu pie pleca, tajā skaitā ar Lembergu vadītās partijas pārstāvjiem. Nu, šīs valdības izveidošana tiešām ironiskā kārtā deva man šo mandātu. Un līdz ar to man jāskatās no tām pozīcijām, ko šīs mandātas dod. Un šīs mandātas dod tiesību, nu, tiešām arī iestāties par demokrātiju, par taisnīgumu, tiesiskumu un turpināt runāt par Lembergu noziegumu izgaismošanu, par daudziem vispār netiek runāts. Apsūdzības amata noziegumos nav vienīgā Lembergu problēma, bet viņu joprojām ir spēkā ASV sankcijas, kuras viņš turpina apstrīdēt, piesaistot arī juristus ASV. Taču, kā apgalvo Lembergs, finanšu sankcijas viņa dzīvi daudz neietekmē. Jūs varat tā kā bankas pakalpojumus izmantot? Man ir tā, tad es visos laikos esmu naudu saņēmis skaidrā. Un pensiju un deputātu to es saņemu skaidrā. Nu, līdz ar to es varu norēķināties skaidrā. Protams, ir zināmas neērtības, bet man vispār jābrauc uz Rīgu, jāatver konts. Jāsaka, ka, piemēram, es Latvijā nekad neizmantoju kredītkarti un tādas lietas. Ja? Nu, prieši kam liek informācija. Jo mazāk jūs ejat caur digitālo sistēmu, ja? Jo pa jums mazāk zinu.